250 tonnas kartupeļu. Daļa vēl nav sašķirota, daļa jau maisos, vēl citi pārdoti un droši vien arī apēsti. Pašā rakšanas karstumā visiem zem viena jumta vietas nepietika. Ap Jāņiem šādu skatu gan vēl nevarēja prognozēt. Agrīno šķirņu kartupeļi izsala. Mīnus 6 grādi, plus pēc tam uzreiz sausums, viss un apstājās. Bet tie vēlina šķirnes, jā, tad kā sāka iet augšā, urā. Un šogad raža ļoti laba, mēs nevaram žēloties. Par burkānu ražu gan tik liels prieks nav, kāposti gan brangi. Vai tagad skābēšanas laikā tiem visaugstākā cena? Saimnieki, kuri pumpuros ir trīs, Andris, Aina un Artūrs, saka nē. Visiem dārziņiem tā ir visaugstākā jūlijā un augustā. Mēs laimi nemeklējam katru gadu savā virzienā. Mums ir diezgan stabili sadarbības partneri. Un nevis uz Rīgas tirgu, bet pārsvarā vietējiem uzņēmumiem, pārstrādātājiem un ēdinātājiem. Piemēram, jau 25 gadus kartupeļus no pumpuru saimniecības iepērk reģionā lielākās kokapstrādes rūpnīcas ēdnīca. Pievienotās vērtības nodokļa likmes pieaugums saimnieku prāt vairāk ietekmēs tieši šādus nelielus ēdinātājus. Atkritīs ļoti daudzi tie, kas ir mazie individuālie uzņēmumi, kas ēdnīcas, mazās kafejnīcas, ja, viņi vairāk neprasīs kvīti, ja viņi nebūs spējīgi samaksāt to. Viņiem ar pieredzi jau rāda, ka viņiem ir tā ļoti grūti iet. Ir arī bijis tā, kad ir parādos daudz. Ja. Savukārt pašiem audzētājiem būs jānolaiž cena. Ja tagad, teiksim, tas pats PVN's būs 12%, tas nozīmē uz kilogramu mēs uzpircējs prasīs, lai mēs pārdodam par pusotru to centu lētāk. Pumpuriem tas nozīmēs apmēram par 3000 eiro mazāk, ko, piemēram, varētu ieguldīt attīstībā. Artūrs bilst, ka ar kartupeļu audzēšanu viena saimniecība nevarētu izdzīvot. Dārziņkopību jāatbalsta ar graudkopību. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.